Degumnieku pamatskolas skolēni nu var sportot atjaunotā sporta zālē. Par lauku atbalsta dienesta līdzekļiem rekonstruētā zāle papildina jau esošo aktīvās atpūtas un sporta piedāvājumu pagastā. Pagājušā gada nogalē skolas telpās tika atklāts pašvaldības peldbaseins. Pašlaik norisinās arī pēdējie stadiona rekonstrukcijas darbi. Pirmām kārtām viens objekts atkal, kas ir sakārtots, patīkams vizuāli, un es ceru, ka arī gaisotne ir mainījusies šī telpā. Ja sporta zāle vēl visu laiku viņa tika apdzīvota, viņa pildīja vairāk vai mazāk savas funkcijas, jo, kas attiecās, mums jau šeit bija arī segums bija ļoti labs ieklāts, segums jau mums bija ieklāts iepriekš. Sporta inventārs arī jau bija uzlikts, basketbola grozi, volejbola aprīkojums. Bija labs, bet vizuāli viņi izskatījās ļoti drūma. Neskatoties uz to, jaunieši un bērni sportoja, savukārt sanitārie mezgli un ģērbtuves vispār nebija lietošanas stadijā. Veiktie rekonstrukcijas darbi ļauj radīt ne tikai pilnvērtīgus sportošanas apstākļus skolēniem, bet arī nodrošina aktīvās atpūtas iespējas visām paaudzēm. Un nu Degumniekos var ne tikai peldēties visa gada garumā, apmeklēt trenažieru zāli, bet arī mūsdienīgās telpās spēlēt volejbolu, uzņemt citus sportistus, kā arī radīta bāze citu sporta veidu attīstībai. Top sporta veids, kā teica, ir volejbols. Tas mums ir viss tāds nopietnākais. Tur mēģināsim varbūt kādreiz arī sabriest un sākt spēlēt rajona mačos. Nedaudz līdz šim ir biedējis tas, ka ir te attālumi diezgan lieli līdz centram, bet mēs tagad varēsim pastāvēt uz to, ka mēs arī mājas spēles varētu uzņemt pie sevis un līdz ar to atkrīkstu vismaz pāris braucieni uz tālākiem pagastiem. Sportojam, gan futbolu sportojam, bērni spēlē arī tenisu. Vajadzētu ielauzīties vairāk basketbolā. Savu prieku un savā ziņā arī nožēlu pauž 9. klases skolēni. Patiesībā nedaudz žēl, jo šis ir tikai pēdējais gads. Bet, protams, mēs atgriezīsimies mums kā nekā skolotāja, sporta skolotāja. Un es domāju, varbūt atgriezīsimies vēl visa klase kopā, savāksimies, pasportosim arī. Bet vēl viss jau gads ir priekšā. Protams, labas atzīmes, tāpēc sportā jāpilna. Vai tev pašai patīk sportot? Jā. Mums visiem pārsvarā mīļākais sporta veids ir volejbols. Jā, mums patīk visu, ko darīt. Agrāk bija trakāk, jo tā sporta zāle nebija tik labā stāvoklī, bet tomēr salīdzinājumā ar citām skolām mums tagad ir ļoti laba sporta zāle. Mums arī bija diennakts klases vakars, un pie mums atbrauca cita skola. Cik jums skaisti! Skolas vadība lepojas ar skolu kā profesionālu sportistu kalvi. 6 skolas absolventi savu profesijas izvēli saistījuši ar sportu un uzskata, ka atjaunotā zāle šo tradīciju tikai turpinās. Es domāju, ka vispār vārdos to pat grūti pateikt. Tā ir visa nākotne, visa perspektīva. Skolas pastāvēšana, es pat domāju. Mūsējiem, kas ir mūsu absolventi, bet īstenībā jau arī Degumniekos mūsējie vien pamatā arī dzīvo, tie, kas tepat uz vietas beiguši ir. Jā, tie, kas ar volejbolu ir aizraujušies jaunībā, praktiski arī tagad, līdz ko pa sestdienām sabrauc no skolām savām, vai no augstskolām, vai vidējām, tā sporta zālē iekšā. Tas gan ir. Volejbols dzīvo. Degumnieku pamatskolas zāle un sporta zāles sanitāro mezglu rekonstrukcija izmaksājusi teju 34 000 latu. Stadiona futbola laukuma rekonstrukcija gandrīz 39 000 latu. Remontdarbus veica būvfirma Spāre.